Tā, dokumentiem viss kārtībā, pārbaudīsim uz alkoholu, jā? No attālam uzpūšam aparātu virzienā. Jā, mums ganam, skatāmies. Viss kārtībā, laimīgu ceru, visu labu. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes amatpersonas šobrīd uz ceļiem biežāk nekā ierasti rīko reidus, lai pārbaudītu, vai transportlīdzekļu vadītāji pie stūras nav sēdušies alkohola vai citu apreibinošu vielu ietekmē. Arī turpmāk šādi reidi pastiprinātā režīmā notiks ik nedēļu. Lielākā daļa uzrunāto šoferu par gaidāmajiem reidiem nebija dzirdējuši, taču tos vērtē atzinīgi. Viņa dzirdēja, es gan nē. Kā jums šķiet, labi, ka šādi reidi notiek? Kāpēc gan nē? Uzskatu, ka tā ir normāla situācija. Normāla situācija. Tikai biežāk to vajag darīt. Kāpēc? Pa pilsētu paskatāties, kas notiek. Es braucu uz 50, ja? Nu tā sanāk. Ot, vairāk viņš nevar. Bet visi brauc uz 60. Laikam, kamēr pašu neskar kādas nelaimes, tikmēr diez vai kāds apzinās. Tā ir, tā, laikam, pārgalvība ir tomēr, izteikta un šoferu vidu un kaut kur sevi parādīt grib. Lieku reizi vajag reidus, bet ne katru dienu, nezinu, tas mans viedoklis. Protams, dzērāju šoferus vajag sodīt, jo izraisa avārijas. Lai gan reida laikā, kurā pievienojāmies ceļu policijai, nevienam transportlīdzekļa vadītājam netika konstatēts alkohola reibums izelpā, bez protokoliem neiztikt. Lielākoties tie sastādīti par nederīgu medicīnisko izziņu. Savukārt notver dzērāju šoferus visbiežāk izdodas nedēļas nogalēs. Vieni, kas, tiksim tā, svētdiena, pirmdiena, kas kaut kur uz pagirām droši vien iekrīt, un otra kategorija ir tie, kas brīvdienās, vakarstundās un, tiksim tā, apzināti lieto alkoholu pēc tam brauc. Īsti tā par rekordus nepateikšu, bet, nu, tiksim tā, jebkurš sestdienas, piekdienas vakara aizturētais, nu, viņš ir stipri pār pa to pusotru promili. Līdz šim pastiprināto pārbaužu laikā valsts policija novērojusi, ka netrūkst autovadītāju, kas pie stūras alkohola reibumā sēdušies atkārtoti. Tāpat pieaudzis to šoferu skaits, kuriem nav autovadītāja apliecības. Respektīvi viņam arī tas tā motivācija un tie paskaidrojumi, ko viņi sniedz, nu, ka viņiem nav ko zaudēt. Parasti jau viņi arī tie, kas pārsniedzot atļautu braukšanas ātrumu, braucot diennakts tumšajā laikā bez gaismām, vai arī veicot kaut kādus manevrus pie aizliedzošo luksofora signālu, uz ko arī viņi tad iekrītas. Atbildības sajūtas zaudēšana un dažādu problēmu šķietama aizmiršana ir vieni no biežāk sastopamajiem iemesliem, kāpēc autovadītāji pie stūras sēdušies alkohola reibumā, norāda arī mediķi. Cilvēks nevar savaldīt ar savām emocijām, nevar to novirzīt, jā, un, protams, ka viņam tikai paliks, papalika tikai šo šī darbība. Ir cilvēki diemžēļ tā parasta vietā. Līdz šī gada augusta beigām Latgales reģionā notverti 686 transportlīdzekļu vadītāji alkohola reibumā. Pēc šādā laika posmā tie bija 874 šoferi un velosipēdisti.